Alrighty. Tātad, kas vēl šajā augustā ir jāizdara? Pirmkārt, ir jāpabeidz vākt visus šos te siena baķus. Jāizved, jānotirgo. Un maksimāli ātri jāsāk domāt, ko darīt ar šiem laukiem. Pēc kalendāra vēl nākamajā mēnesī tikai sāksies kviešu sēšana. Tas kaut kas, ko es visdrīzākais arī varētu darīt, jo neko citu prātīgu es nepaspēšu sasēt. Tas ir viens. Bet nu labi, tiks ar šo darbu galā un tad jau domās nedaudz tālāk. Jā, viens. Kā varētu sieviešu kārtas suņa dzimtas pārstāvēt. Freaking fails. Nu labi, neko darīt. Bet jā, aizmirsu, ka šis te draņķis valkās taču uz leju, tad, kad viss kā es tie tornīši padirsu. Bet nu labi, neko darīt. Kā ir tā jādzīvo, tu savāks no lauka pēdējos, un vajadzētu arī uzreiz īstenībā uzart tos laukus. Vajadzētu nokultivēt un tieši tāpat izdarīt ar kokvilnas lauku, jo nu, ar tik maz kokvilnas reāli neko neiesākšu un nafik. Būs vienkārši liekas čakars, kurš nevienam nav vajadzīgs. Un es vēlreiz atgriežos pie tā, ka man šis Valters traktors nepatīk. Uzrāviens neeksistējošs. Veiklība, jeb tas, cik ātri viņš pagriezienos reaģē, vidējs. Tā jau smuks un viena no retajām Valterām, kura ir, un ja tu ilgāk laiku jau skaties šīs te sērijas, tad tu zini, ka vēsturiski dzīvē mana sirds pieder Valtram un Deutz fāriem. Tā, ka es visdrīzākais cierēšu uz tiem traktoriem. Bet nu, šis ir īres traktors, līdz ar to tur nav ko pārdzīvot, un es ceru, ka es nākamajā mēnesī veikalā varētu redzēt uz šobrīd es teiktu pilnīgi vienalga kādu, bet vēlams 200 un uz augšu zirgspēku vidējo vai lielo traktoru. Nu, ne jau to gramadno variantu, kas tur šobrīd ir pieejams. Tas ir bišķiņ par lielu traktors priekš tām vajadzībām, kuras man šobrīd fermā ir. Man vajag tādu ideālajā gadījumā ņipru ar ļoti labiem pagrieziena rādījusiem un ļoti labu uzrāvienu. Tas ir tas tāds traktors, kādu es šobrīd izskatu priekš savas fermas kā potenciālo iegādes objektu un pilnīgi noteikti lietot. Lai arī nauda ir, es negribu viņu visu uzreiz notriekt, pērkot jaunas lietas. Un tas arī nav nepieciešams. Tāpēc tā. Tagad es gan būšu gudrāks, uzreiz šito nolaidīs lejā. Apies bišķiņ apkārt. Vat šādi man vajadzēja darīt ar iepriekšējo. Šādi. Es tu nostājies normāli blakām un nolaidu savu tornīti. Lūk. Un šo es pārdošu kaut kad vēlāk tā. Vispirms beidzas īra bail loaderam. Jep, lai nestāv. Un cenas salmiem vēl joprojām ir nekādas. Jau kāpj. Bet janvāris būs tas brīdis, kad es drīzākais salmus vajadzēs pārdot. Nu, kaut kāda naudiņa par to ienāks, un tas ir galvenais. Un tagad tad kultivātori. Ko es iemācījos no iepriekšējā serijas, nav nepieciešams šādus pirkt. Vajag pa lielam vienkārši
maksimāli platāko, kuru var, balstoties uz traktoru, kurš man ir. Man ir 190 zirgspēku traķītis, attiecīgi kultivātoru piemeklēs uz vai priekš. 190 zirgspēku traķīša. Neviena īsti nav. Tā 4 metri 140 nieks. It kā varētu derēt. Tā lizardi. O, 8 metri 120. Viņš pat nemaksā dārgi. Varbūt nopirkt. Nu labi. Šo nopirks, tāpēc, ka es domāju, ka es viņu atsitīšu ļoti ātri atpakaļ. Kaut te pārdodot rekur salmus visus. Tāda, teiksim tā, laba investīcija nākotnē. Un jā, kopš brīža, kad es nopirku farming simulatoru, un tagad ir iznākuši pietiekami daudz visi sādi interesanti modi, kurus var nopirkt, kuri nu, padara bišiņ normalizētāku šo te farming simulator pieredzi tādiem parastiem nemākulīgiem spēlētājiem, kāds esmu es. Un esmu atbraucis atpakaļ pie lauku, uzkāris šo te jauno lizardu savu aizmugurē. Pirmo reizi tādu uzkabināju, bet apskatīs nedaudz tuvāk, kas tas tāds ir. Tam izskatās diezgan draudīgs, diezgan iespaidīgs. Tas man patīk. Tas ir pirmkārt plats, un viņš ir uz cietās sakabes. Man ļoti patīk šeit farming simulatorā rīki, kas ir uz cietās sakabes, līdz ar to tas ļoti atvieglo visu manevrēšanu ar šīm te visām uzperiktēm, kuras ir. Tev nav jādomā, ja tīpaši tā kā būtu ar trailers, ar dolī uz traktora, trīs punktu pagriešanās, kas ir, es nezinu reāli, kā spēlētāji var ar tādiem pribambasiem uzkārtiem spēlēt. Man tas liekas pilnīgi galīgi garām. Un tikai, nu, lieki sarežģīja spēli. Jo spēlē būtu jābūt par kaut kādu fanu, par kaut kādu baudu. Nevis tur pusstundu čakarēties, apgriežot traktoru. Ar šādi, rekur, ar tieto sakabīti, oj, šī nošau garām. Rekur vari izlaidi kaut ko, pārbrauc vēlreiz pāri un viss bez problēmām. Jā, cietās sakabes vai nelokāmās sakabes papildinājumu traktoru, tā ir īstā štela. Ok, tad apstrādās visus laukus, un tad jau štukos nākamos soļus. Tā, un šī lauka novākšana tuvojas savām beigām. Ui, bišķība aizbraucu.
vēl paliek novākt, nebet nokultivēt vienu lauku. Un jau ir gandrīz 5 vakarā. Un tad īsumā būs jādodas pie miera. Jādodas pie miera. Es droši vien, ka traktoru vēl nenodošu. Nomā atpakaļ. Droši vien, ka noderēs nākamajā dienā, jo iespējas, ka... Nē, kaut gan laikam būs jānodod vien arī atpakaļ nomā, jo sēšanai es pilnīgi noteikti izmantošu jaudīgāku traktoru, kurš varēs paņemt uzreiz lielāku sējēju. Nu, vai platāku, pareizāk sakot, sējēju. Kas notiek? Dude! Celies gaisā. Tas ne ātruma nekā. Ļoti dīvains traktors. Un būs jāsāk domāt īstenībā par kaut kādu palešu pārvietošanas treilera iegādi un iespējams, ka jāpērk arī mazais kārs kaut kāds. Nu, autokārs, autopacēlājs. Olu palešu pārvietošanai. Jo tās, nu, vistas vēl nebūs, protams, visas sadzimušas, bet tur diezgan ātri, tur tālumā, sāks veidoties paletes, kuras būs jāuzglabā, un ja nemaldos, būs vēlreiz jānočeko, tad novembris bija tas mēnesis, kurā arī olas jāpārdot. Līdz ar to baigi daudz, kas būs atkarīgs no novembra, cik daudz olas sakrāšu līdz novembrim tirgošanai, plus vēl salmi tirgosies novembrī. Un tā. Un paralēli vēl būs līdzi jāskatās, cik tad šie dzīvnieki aktīvi, bļāviens diezgan ātri, es teiktu, ēd nost pārtiku. Ok, reproduction viņām vēl nav nekas, tad vēl nav tik traki, bet drīz jau būs gan produktivitāte uz 100%, gan arī sāks vairoties, un tad pēc kalendāra, lūk, nākamais mēnesis, septembris, sējam iekšā kviesi. Kaut gan vēl man ir doma, varbūt tomēr iesēt mazajā laukā rapsi un sākt uzkrāt rapsi līdz brīdim, ka varētu nopirkt eļļas pārstrādes cehu un sākt ražot eļļu. Bet nu, tas arī vēl ir jāizdomā. Ej, nu, sazin. Idejas, ka varētu arī audzēt zāli, kā man nekas nenotiek, bet nu jāstās. Kviesim stulbākais, lielākais mīnus tāds, ka starp brīdi, kad tu kviesi iesēji un uz brīdi, kad tu viņu novāc, ir viens mēnesis tikai starpā, kurā tu neko nevar izdarīt tam laukam. Nu, kviesi sanāk ir tipisks tāds ziemas graudaugs, kurš tev vienkārši sadirš visu lauka būtību. Tādā ziņā, piemēram, sorgo būtu kudiš patīkamāks vai auzas. Iesēj, un pūs gadu pa ziemu tu vari, piemēram, sasēt zāli un tikai vākt nost. Jā, tā kā tādas lietas. O, lietiņš vēl uznāca, un veiklā vēl joprojām nekā interesanta nav. Bet kamēr tas tur briesmanis ņemās, jāpastās īstenībā forklifti, kas man vispār ir piedāvājumā, 5 gabiem. Manitu, 2 Jungheinrichi. Ar ko viņi atšķirās? Tikai telefork. Kas ir telefork? Vienkārši augstāks, vai? Abi divi ir elektriskie. Ek viens ir JCB. Un tāds īstenībā ļoti dīvains. Ķipa tā kā telehandlers, jā. Bet tā kā nelīdz galam. Un 4,8 tonas, restīt divreiz vieglāks. Šis ir 5,4, ātrumi ir vaki visiem, pēc ir lizards ir relatīvi visātrākais, vislielāko arī jaudu, bet man baigi nepatika, kā lizards uzvedās. Un manitū savukārt 4,1 litrs, kaut kā īstenībā manitū patīk pat labāk. Neizskatās tik ļoti kā tradicionāls
Kārs, kāds ir lizards, nu pilnīgi tāds, tā kā visi kāri, jā. Varbūt būs vai nu jāpērk, vai jāīrē Manitu, nevis Jungheinrich. Kas šiem vispār dakšām priekšā, kāda prikina resnās dakšas, ja tās vienkārši kādas uzlikašas tās dakšām. Ei, nu sazin. Bet te vismaz ir noslēgta kabīne, te lietus netiek iekšā. Manitu, sāniem, visjo, piņģēts, slapš uzreizēs. Bet tad, jā, vēl ir vajadzīgi, nē, ne šādi traileri, bet low-loaderi visdrīzākais. Arī nē. Kādi tad? Animals arī nē. Te varbūt ir tādi normāli plakanie traileri. Paigi daudz. Strautmans. Strautmana var visu likt, viņš ir autoloaders. Rekur. Autoload for palettes. Palettes automātiski uzlādējās augšā. Un kas varētu būt diezgan cute pasākums? Interesants tāds. Visā citā te baigi nekā tāda. Nav, es zinu, ka droši vien tehniski var izmantot arī rekur šitādu brīnumu. Droši vien arī šito rekur. Jā, standarti vienkārši plakans, bet viņam ir dolī visiem virsū, kuri man nepatīk, reku ponga. Arī plakanēs. Nu, katrā ziņā būs jāizdomā. Un visdrīzākais, ka to darbinās traktors kādu no šiem te traileriem. Bet, nu, jāpačeko. Vēlreiz izmisuma skatiens veikalā. Nekā nav, bet paļīni. Šitais jau būtu... Nu, nē, too much. Ok. Nu, droši vien, ka lauka apstrāde ievilksies līdz naktas melnumam nosacīti, bet nu, ko darīt? Tāda dzīve. Aizskrēju notikumiem pa priekšu, pareizi te nolažoju uz lielu daļu lauka nesavāc, ko vajadzēja izdarīt, bet don't fret, to tūlīt izdarīsim un tad būs 4 lauki sagatavoti lielajai kviešu sējai. Nē, vēl pies otrais lauks arī palicis pareizi. Mazais pies otrais lauciņš, kurš ir jānosēja. Un tagad īstenībā, tagad es tā sāku domāt, kāda velna pēc es šito daru, ja ir taču direct drills. Tam taču nevajadzēja nekādu kultivāciju, vai ne? Tā, kamēr šitais brauks līdz galam.
Jāpastāsta. Pās, izrāda, es būšu pusdienu nometis lejā nometis zemē. Šitais. Machines you the seeder offers the possibility to seed direct no previous cultivating or plowing necessary. Tupoj vienkārši. Viss. Done. Pusdiena nomest zemē. Nu labi. Īstenībā šajā dienā arī baigi nekas cits vairs nebija paredzēts, ko darīt. Jāpastās, kas tad te pies otrajā laukā vispār vēl notika, nenotika. Jēzus, es varēju mierīgi aiziet normāli gulēt. Jo! Dude, gandrīz virs uzbrauc, jo te arī viss ir novākts. Viss ir štokos. Nu jā, labi. Tad jauniegūto lietu varam nomest kaut kur kaktā. Nebija dārga 9 štukas, var arī atstāt mētājoties kaut kur pagalmā. Dēm. Saules puķis drīz būs jāvāc. Tas arī. Nu tāds momentiņš. Tā. Atstājam šito šeit. Es domāju, ka traktoru droši atdodam atpakaļ. Pārliecinamies vēlreiz par Sunflower vispār vēl 2 mēneši ko gaidīt. Un viss. Un te nav ko darīt. Vairāk šo. Tā, vispār cik vienā BL 9000 litri, 9000 litri reiz pašreizējā cenā. Nu, aptuveni, kā saka, prikiņiem, cik tūkstoši man būs. Nu, jau 63 maksā. Tātad, 1000 litri pieņemsim, ja būtu sotakstis, 9 stabi, labi, pieņemsim, rupi rēķinot. 6000 par vienu šitādu te. 20. Nu, normāls cipars. Es tā pagalmā normāls cipars naudas. Bet nu visu jāiet. Gulēt, varbūt īstenībā vajadzētu beņķi pārlikt no šejienes uz tur to māju, jo šitā māja priekšā tā jau ir manējā idejas. Bet nu labi, kā ir tā jādzīvo. Ar to arī šī bezjēdzīgā sērija beidzās. Nu kam nu bezjēdzīgi, kam nu kā. Bet jā, un pirmais mēnesis, kas ir augusts, būs aizvadīts. Paldies, tiekamies nākamajā sērijā, kurā sēsim daudz un pamatīgi un viesi. Atā!